Mākšķernieku lasi un abonē žurnālu Lielais Loms! Skaista svētdiena, mierīgs rīts apmācies. Mums šodien ir viens mērķis – Juglas ezers un Līdakas. Jā, nu, mums sanāks bišķiņ ko braukt, bet, nu, gribas pamainīt piemājas ūdeņus un aizbraukt kaut kur bišķiņ tālāk. Mēģināsim tātad Līdakas, pēc tam paskatīsimies, varbūt izdosies arī atrast kādus asaru bariņus, paķersim tos, ja, protams, viņi ķersies. Bet, jā, nu, skaista diena, ko būtu stulbi mājās pavadīt, tāpēc braucam un ķeram lielo. Pirmā šīs dienas zivs. Kūpiņu mērs. Atbraucām uz Juglas ezeru. Bijām pirms tam, iestājām Juglas kanāla izejā, ieraudzījām asaru bildīti ehalotē, nu, piestājām, noķērām, laikam, trīs gabalus. Sapratām, ka nav ko, braucām uz Jugli. Esam iebraukuši Juglā, sāksim te līdās te panās meklēt līdakas. Ātri pateikšu, kas uz ko, ko es, teiksim, ķeru. Man ir divi kāti. Viens ir voblerim, tas ir Vanrak Twitching 28 grami. Un es mēģināšu sākumā ar Maxrapu. Nu, un otrs kāds, kas man mīļākais kāds, ir Vans & Sorry Vantage, 35 grami. Daiva Lexa spolīta 3000, 1-2 aukla. Nu, un viennozīmīgi mana mīļākā gumija, tā ir Lucky John Basara. Un te var redzēt, ka viņa esau ir 7 gramu džiggalva, titāna pavada un stingarīts aizmugurā. Teiksim, ja nav zāles, kuras tagad rudenī ir nopūšas jau, tad mierīgi to stingarītu var likt un viņš ļoti bieži izglābs no tā, kad pazaldēs ar līdaku. Kā, ķeram! Esam jau vairāk stundas pa Juglu nodzīvojušies. Tagad esam atbraukuši jau uz Juglas tālo galu. Nu, nevadās mums ar copēm. Un laivas ir daudz, un arī neredz, ka kāds kaut ko vilkt. Mums pa visu šito laiku ir sanācis tik pie trīs copēm. Tiešām skaistām copēm, bet, nu, diemžēl zivis neuzsēdās. Man abas copas bija uz basaru, ko es jau rādīju. Un varbūt kamerā var redzēt, līdaka iekampa galā, atstājot lielas rētas gumijā, un līdz āķi viņa netika. Diemžēl. Uz vobleri man copas nebija. Aigaram bija copi pie pašas laivas,
uznāca un pagrāva standarta relaksu. Bet, ja mēs vispār runājam par, teiksim, manekļiem, kurus mēs izmantojam, teiksim, nu, seklas ezeros pa zālēm, tad jā, man tā ir basara, kurš es varu parādīt, kā man dažādi viņas ir apāķotas. Tad man šobrīd galā ir 7 grami ar stingeri, ir 7 grami bez stingera, ir 3 grami ir, te var arī apstīties, kā man tā gumija ir cietusi, jā, tur viss ir lupa tā saplēsts. Viņai 3 grami džigāliņa, un kas ir forši, teiksim, arī vasarā vai pavasarī, kad mēs copējam, liekas, ka pa lēpenēm jāliek offsets. Tā nebūtu nav. Mierīgi mēs varam likt 3 gramu džigalu, jo gumija ejot cauri lēpēm, viņa atsit lēpes. Un līdz ar to tu vari mierīgi ar atvērtu āķi pa lēpenēm copēt. Nu, protams, ja tur nav baigais džungls. Bet ja ir reta lēpena, šitais ir super. Jo ar offsetu, kas notiks? Protams, ar offsetu var copēt, bet būs ļoti daudz tukšās copas. Un šāda veida atvērtais āķis noteikti garantēs lielāku realizāciju. Un, nu jā, tiksim, pa krastu copējot, es izmantoju 3 svarus. Ir 3 grami, 5 grami, reku ir 5 grami, šitais ir rauču padeltēls, arī superīga gumija. Un arī viņai es esmu pielicis stingeri klāt, jo, nu, tas ir sevi pierādījis. Un jā, no Aigram Relax ir topā, ar ko viņš strādā. Nu, vēl ko es varu pateikt, ka sava mūra, tā arī ir izcila gumija līdakai. Vienīgais, nu, viņa ir ļoti dārga. Man vienkārši viņa ir žēl līdaku zobos iznīcināt. Tāpēc es copēju ar šīm. Un, nu, neko, nu, mēs turpināsim mēģināt pa juglu cīnīties. Tagad mēs esam atbraukuši uz tālo galdu, ko es muguras var redzēt. Ka esam tikuši pie niedrēm. Ārpus niedrēm ir retās niedras. Jo var redzēt to, ka ļoti daudz laivas cīnās gan meldriem un mēģina tur dabūt zivis. Ir arī laivas atvērtajā ūdenī, bet mēs pagājušajā nedēļā bijām. Mums, diemžēl, tur bija 2 iznācieni. Kaut gan pie niedrēm bija lielāka aktivitāte. Nu, tāpēc jā, mēs vēl nepadosimies, turpināsim, bet nu, šis ir tas, ko vismaz mēs varam jums parādīt. Nu ko, čau! Beidzot izmocījām kaut vienu zimēriņu. Un kas es nevelti teicu par tiem troņikiem, jo bija tā, ka zivs karājās tikai uz troņika galā. Un bija maiga copieca, bija tik. Es tā kā piecirdu un sapratu, ka ir galā. Un jā, viņi tikai uz tā trīžu burīšu. Karājās iesmēlām iekšā sečukā un viņi bija nost. Kā, nu, tāpēc saku, lieciet troņikas kā stingarīti aizmugurē. Un tas bieži vien izglābs no pilnīgas necapas. Nu, maziņš zīmulītis. Bet, nu, vismaz prieks tā vadās, ka noķērā. Un atkal strīžu guri. Lūk, vēl viens zemērs. Bet 5 metrienos 4 copas. Un atkal nostrādāja stingrītis. Sastais metriens 5 copas. Uzgājām kaut kādu pūznīti. Nu, nav liels zemēriņš, bet nu, tāpat. Jā. Tāds pats. Šoreiz paņēmis niknāk uz džiga.
Nu ko, vēl viens mazņies. Peld. Nu, Aigars velk. Jā, kaut kas ir. O, ir. O, mēriņš ir. Nav liels, bet mēriņš. Nu, iekšā. Yeah! Jā! Jā, tu viņam te bija kaut kādas 6-7 copes noķēra, te dažas zemmēras. Domāju, kāpēc man necopē? Jā, uzliek arī tas. Nu, neesi ar rezultātu. Nu ko? Super. Jūglas ezera monstrs. Monstrs nav, bet mēriņš ir. Mēriņš ir. Jā, šito paņemsim. Uztaisīsim ko garšīgu akriņās. Un ģērbies atbildīgi. Tāpēc, kad liekas, ka ārā ir silts, forši, bet uz ūdens ir šausmīgi augsts. Tāpēc velc augšā ziemas kombidzonu braucot makšķerēt. Manā gadījumā tas ir Greiling Cayman, kurš paredzēts it kā līdz 45 grādiem mīnusā. Ziemā staigājot ar viņu ir karsti, bet, teiksim, sēžot laivā ir super. Tu esi pilnīgā komfortā un man pat neprasījās nevienu brīdi uzvilkt cimdu šodien. Jo ķermenis ir silts, līdz ar to arī rokas ir silts. Un tāpatās arī zābaki. Manā gadījumā šitie ir Norfin, neatceros modeli, bet arī līdz lieliem mīnusiem. Un vienalga, vai tie Norfin, jebkurā gadījumā jebkuri Eva zābaka ar silto zeķi iekšā. Viņi pasargās to, ka tu vienkārši sēdēt komfortā un tev nav jādomā par neko citu. Tā kā rūpējamies paši par sevi un tad arī zīves varēsim ķert ar komfortu. Nu ko, bišķiņ pamainījām vietu un mēru līda klēvē. Super! 51 cm līdaciņa. Mēs vienu paņēmām, mums vairāk nevajag. Šī lai dzīvā. Saula riet. Mūsējā copas reize ir tuvojusies izskaņai. Un, nu, pastāstījām, kā un kā, ko un kā ķērām Jūglas ezerā. Tāpatās mēs ķeram arī citos ūdeņos ar tieši tiem pašiem ānekļiem. Bet, ko es gribēju pateikt, abonē lielo lomu 2022. Gadam. Un es garantēju, ka būs interesants saturs katru mēnesi 80 lapspušu biezumā un viss būs forši. Ķeram lielo kopā!